Sportisks azarts un vēlme uzvarēt šodien valdīja Zemgales olimpiskajā centrā, kur 7 skolu trešklasnieki, kuri visu mācību gadu piedalījās Latvijas olimpiskās komitejas rīkotajā projektā Sporto visa klase, savā apakšgrupā sacentās tautas bumbas turnīrā. Galvenais, lai mēs spēlētu un lai mēs labi spēlētu. Kad būs labi? Kas jādara, lai būtu labi? Jāmēģina koncentrēties. Katrai komandai jāizspēlē 6 spēles, turklāt zēnu meitenes spēlē atsevišķi, bet lai noteiktu, kura skola reģionu pārstāvēs finālā, kas notiks 20. Maijā Zemgales olimpiskajā centrā, rezultāti tiks skaitīti kopā. Tā ir tikpat grūta spēle kā visas pārējās, jo arī tautas bumbā ir sava taktika, noteikumi, kuri jāievēro, un tādiem trešās klases skolēniem atcerēties visus šos noteikumus, kas ir jāievēro priekš viņiem, tas ir pietiekoši grūti. Projekts Sporto visa klase norisinās jau otro mācību gadu, un šogad tajā iesaistījušās 49 klases no 35 pašvaldībām. Visu mācību gadu trešklasniekiem līdz tekus 2 stundu sarakstā paredzētajām sporta stundām notika vēl 3 fakultatībās, kurās bērni gan spēlēja sporta spēles, gan peldēja, gan izpildīja dažādus vingrojumus stājas uzlabošanai. Man patīk spēlēt tautas bumbu un stafetes. Un kāpēc tev patīk tautas bumbu? Tāpēc, jo tur ir bumbu un var ar rokām mest. Un tu gribētu, lai nākamgad arī būtu tikpat daudz sporta stundu? Jā, es gribētu, varu, ka pat ir vairāk, lai būtu. Vēl vairāk? Jā. Iegūmi no projekta ievēsot jūtami, tāpēc apmierināti ar daudziem sporta stundām ir arī skolotāji, kuri ar abām rokām balso pār trešās sporta stundas ieviešanu visās klasēs. Es atbalstu trešo sporta stundu ar abām rokām, jo bērniem tas ir vajadzīgs. Varbūt kādam tas liekas, kad ne, bet sports un vispār kustība, es domāju, palīdz visam. Mācību gadu pagarinājumu dēļ tā arī atbalstiet? Nē. Mācību gada pagarinājumu es neatbalstu, jo es domāju, jāatrod ir savādāks ceļš, lai tomēr ir tās 3 stundas, bet tas pagarinājums... Nu, nevisai, jo bērni tomēr ir noguruši, vai viņi varēs tās vēl papildus, tas ir nosacīts. Projekts turpināsies arī nākamajā mācību gadā, un skolas, kuras vēlas tajā piedalīties, vēl līdz 29. aprīlim var nosūtīt savus pieteikumus. Plānots, ka šāds projekts notiks 4 gadus, un tā laikā motivācijas sportot iegūst lielākais vairums 3. līdz 6. klašu skolēnu.